Nu, sveiciens ikvienam Rīgas svētkos šeit, Svētā Pētera baznīcā, sveiciens ikvienam, kurš mūs vēro pilsētā ekrānos, un sveiciens ikvienam Rīgas svētkos, kurš mūs vēro kaut kur tālajā plašajā pasaulē ar interneta palīdzību. Man sauc Kārlis Anitens, un man patiešām ir liels prieks vadīt šo koncertu Es mīlu Rīgu, jo es patiešām mīlu savu pilsētu, un es ceru, ka arī jūs visi mīlat mūsu skaisto Rīgu. Tā tas ir? Nu, protams. Nu, gluži kā Rīga nav iedomājama bez šīs baznīcas, kas allaž ir bijusi pilsētas baznīca, un kurā cilvēki pulcējušies dažādos notikumos. Rīgas svētki nav iedomājami bez Rīgas kamerkora Ave Sol. Aplausi viņiem vēlreiz. Jā, un tā nu ir sanācis, ka vairākus gadus esmu bijis režisors galvenajam Rīgas svētku koncertam 11. Novembra Krastmalā, un parasti ap 6. Vakarā mēs visi drudžaini skatījāmies telefonos, mēģinādam saprast, kāds būs laiks ap 9.10. Vakarā, kad būs lielais svētku koncerts. Nu, šogad mēs svētkus svinam mazliet savādāk. Bet Ave Sol ir un būs Rīgas svētku neatņemama sastāvdaļa. Tā nu tas ir. Patiešām, un arī šovakar viņi jums ir sagatavojuši īpašu programmu. Bet runājot par šo laiku, kādā mēs visi esam nonākuši, nu, acīm redzot, sarežģītākais jau nav atrastās pareizās atbildes. Sarežģītākais ir uzdot pareizos jautājumus. Ja mēs nonākam kādās grūtībās, nu, nelabais parasti mums norāda, cik ļoti viegli mēs esam ievainojami. Bet savukārt eņģelis mums visu laiku rosina meklēt jaunas iespējas, uzmundrinādams mūs. Un Rīgā ir paveicies, jo mūsu četri eņģeļi, četri zelta gaiļi Daugavai tuvāko baznīcu torņos gadsimtiņiem ilgi ir vērojuši mūsu pilsētu. Un šovakar caur mūziku ļausim viņiem uzdot pareizos jautājumus. Mums tikai jāklausās uzmundrinājuma atbildēs, kas izskanēs trīs svarīgākajos vārdos. Es mīlu Rīgu. Thank you.
Viņi Rīgas torņu gaļi, citam uzdod jautājumu, kāpēc tu mīli Rīgu? Nu, ja dzīvo mūsu pilsētā ar atvērtu sirdi, tad ik mirklis dzīvi Rīgā pārvērš kņudinošā noslēpumā. Līdz vienā brīdī pienāk atklāsme, ka mīļie ne jau gadījuma pēc mēs šeit visi esam mūsu pilsētā, bet gan tāpēc, ka mūsu ceļš vienmēr ir bijis atvērts. Ja mēs sāsināsim prātu tikai uz vienu lietu vai vienu grūtību, kurā mēs visi šopavasar un vasara esam nonākuši, mēs taču varam palaist garām tās daudzās brīnišķīgās atbildes, kas te pat līdzās stāv. Rīga vienmēr ir ļāvusi pastāvēt blakus daudzām atbildēm, un Rīga vienmēr ir ļāvusi dzīvot ar atvērtu sirdi. Nu, droši vien, ka tāpēc jau mēs arī visu šo pilsētu un visi šo pilsētu kopā arī mīlam.
Cik ilgi tu mīli Rīgu? Cik ilgi tu mīli Rīgu? Cik ilgi tu? Cik ilgi mēs katrs mīlam Rīgu? Es esmu ielāgojis, ka dažas situācijas mēdz atkārtoties. Un itin bieži mēs nonākam tādos apstākļos un problēmās, kādās reiz jau esam bijuši. Laiks strādā mūsu labā, noteic Pētera baznīcas Gailis. Jo laika ejot, mums visiem ir vislabāk un vieglāk nojaust, ka tieši mīlestības ceļš ved visskaistākajā kalnā. Thank you.
Tālu mīlu Rīgu. Nu, tas ir ļoti labs jautājums. Kamēr vien apdzīvojam Latviju, vienmēr atradīsies ļaudis, kuros notiks interesantas pārgrozības. Viņi kaut kā savā sirdī sajutīs Rīgas mīlestības magnētu. Jā, Rīgas vārds ir pieliets ar mīlestību, un tāpēc tas skan pāri visai pasaulē. Jo mīlestībai jau nav šķēršļu, un it sevišķi attālums nav šķērslis. Tas ir jauki, noteic doma baznīcas gailes un uzdod nākamo jautājumu, bet kā mīlēt Rīgu? Un pats arī atbild. Topi par ūdeni, kas veikli izplūst cauri visiem šķēršļiem un pārtop Daugavas varenumā. Daugavas plūdumu nevar sasist ne ar kādu āmuru, un ne ar kādu zobenu. Un zināt, kādēļ? Tādēļ, ka Daugavas plūdums nekad neaizmirs savu mērķi – jūru. Thank you.
Varbūt lieki un tomēr jautājums. Vai dziesma mīl Rīgu? Jāņa baznīcas gailis paskatās uz Jēkaba gaili. Jēkaba gailis uz Pētera gaili. Un Pētera gailis verās tālumā un ierauga meža parku. Nu jā, dziesma, tāpat kā upe, nedirnē savā gultnē, bet dodas uz mērķi. Dziesma pārvērš domas rīcībā. Dziesmu svētkos. Nu un dziesmu svētki, taču mīl Rīgu. Tā ir? Tā ir. Mūziķi piekrīt. Jēkaba gaili saka, nu bet tad jau sanāk, ka darbs dara Rīgas darītāju. Un te nu, protams, visi gaiļi vienojas kopīgā dziesmā. Sapnī tu pats topi sākums, pats sev sakne un pats sev zelta vāks. Bet darbā no tava sākuma topi tu pats, bet tavs darbs, tas ceļ Rīgu. Rīgai vajadzīgs ir katrs darbs, un kā jūs zināt, Rīga nekad nav bijusi un nebūs gatava.
Nu, jauki. Es domāju, un mūziķi man pievienosies. Nu, ko es vairs varu domāt? Jā, bet tagad gan es domāju. Tagad es domāju, ka tie putni torņu spicēs patiešām spēja uzdot tādus pareizos jautājumus. Un man pašam prātā ir tikai viens jautājums. Vai Rīgu ir viegli mīlēt? Un pats es arī atbildēšu. Man liekas, ka jā. Jo starp aizraušanos un mūžīgām jūtām tā atšķirība jau ir tikai tā, ka mūžīgās jūtas ir drusku ilgākas par aizraušanos. Un tā taču ir. Nu, lūk, un laikam pats pēdējais jautājums, kas mums visiem ir jāuzdod, ko putni tomēr neuzdeva, vai Rīga mīl arī mūsu? Nu, un tā atbilde būs tāda, ka, ja saulrietā kādam paliek skumji, nu, tad tas signalizē, ka īsti labi nav. Ir jāmeklē draudzīgs pulks. Un draudzīgu pulku mūsu pilsētā var atrast. Viņi ir četri. Viņi vienmēr, mūsu baznīcu torņu gaiļi, gaidīs jūs savā pulkā, lai vērotu dienu izdziestam. Mēdziet izmantot vientulību, ja tāda gadās, savā labā, bet nekad neļaujiet vientulībai izmantot jūs. Nu, tādā mazliet klusākā noskaņā mēs visi sveicam jūs un visus visā plašajā pasaulē Rīgas 819. dzimšanas dienā. Un šajā koncertā Es mīlu Rīgu mēs dzirdējām dažādu autoru un laikmetu dziesmas, kuras atzīstās mīlestībā mūsu pilsētai un kuras izdziedāja pasaulē vislabākais kamerkoris. Rīgas kamerkoris Avesol! Dirigenti Andris Veismanis un Jurģis Cābulis! Solistes Aija Veismane Garkeviča un Gerda Griķe. Akustiskais, jā, nu, Mārtiņš Vīguls arī. Dziedāja dūšīgi. Un mūsu akustiskais kvintets Agnese Egliņa. Ēriks Kiršvelds. Anete Toča, Matīs Čudars, Jānis Stafeckis. Nu un kaut kur starp tiem gaiļiem lidinājos arī es, Kārlis Anitens. Daudz laimes dzimšanas dienā un ievērojot noteiktos ierobežojumus, nedrūzmējoties lēnām klusām mierīgi, dodamies mājās, bet laikam vēl ne. Ja, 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 ja
Un pastaigāties. Nāc samīļot savu Rīgu. Ar pastaigām pēc Rīgu un pluso centru, ar notikumiem parkos un apkaimēs, ar sportiskām izklaidēm un svētku restorānu. No 14. līdz 16. augustam klāt Rīgas svētki. Priecīgu tev dzimšanas dienu! Rīga! Ievērojam distanci un svinam svētkus atbildīgi. Visa informācija rīgasvētki.lv.